Mikrofona nav! Bet es negribu kliegt. Jūs varat tā klusāk uzvestīt. Paklausieties. Es gribu sveikt savu mammu dzimšandienā. Viņai šodien ir ļoti svarīga diena. Un es viņai uztaisīju pārsteigumu. 50 iemesli, kāpēc es viņu mīlu. Tā kā viņai paliek apaļa dzimšandiena, tad es viņai to nolasīšu. Vai? Es nedziedāšu, bet es nolasīšu. Tā. Mīlu tāpēc, jo tu mani iznēsāji vēderā 9 mēnešus, 4 gadus uz rokām un atlikušo dzīvi sirdī. Ja nebūtu tevis, tad nebūtu es. Mīlu, jo tu mani devi dzīvību. Tu negulēji ļoti daudzas naktis tikai dēļ manis. Jo tu vienmēr mani mīlēsi par spīti visām domstarpībām. Tu vienmēr par mani rūpēsies. Jo vienmēr esi blakus, lai kur arī es atrastos. Jo vienmēr dari visu, lai es būtu laimīga. Tu vienmēr mani sauc par savas mīļāko un labāko meitiņu. Tu vienmēr man dod visu nepieciešamo, lai es varētu izaugt lielu un pilnībā likt lietā savas spējas. Tu nekad mani nepametīsi un vienmēr būsi līdzās. Tu vienmēr mani mīlēsi par spīti tam, ka kādreiz mēdzu būt sliktākais bērns pasaulē. Lai arī bieži saku, ka ienīstu tevi vai nemīlu tevi, tad tas ir tikai tajā dusmas mirklī. Dažreiz izgāz dusmas uz mani, bet pēc tam vienmēr pasaku, kaču es ar tevi mīlu. Es arī tevi mīlu, jo tu esi mana mammīta. Mīlestība par tevi ir bezgalīga. Tu esi viskaistākā būtne uz šīs zemes. Ar tevi varu parunāt par visu, pat par puišām. Varu tev uzticēt lielas noslēpumus. Tu vienmēr man dod naudu, tad, kad man to vajag, un pārsvarā tas ir katru dienu. Mīlu, jo nopērc man visu, ko vēlos, un aizved visur, kur vēlos. Dažreiz esi ļauna, bet tomēr tevi pamats tādai būt. Dažreiz esi pārāk stingra, bet stingrībai jābūt, vai ne? Bet tomēr tu vienmēr man esi lutinājusi. Tu esi visdārgākā uz šīs zemes. Mīlu, jo tev ir pats skaistākais smērts uz zemes. Tu esi vistalantīgākā māma, kuru es pazīstu. Mīlu tevi tāpēc, ka vedi man no 4 gadu vecuma līdz 11 gadu vecuma uz mākslas vingrošanas treniņiem. Pēc tam no 11 gadu vecuma līdz 15 gadu vecumam vadā uz baltu skolu. Un tagad tā sirsnīgi pasmēdi. Varam tā pamatīgi sastrīdēties un nerunāt veselu dienu, bet nākošajā dienā mēs to visu aizmirstam. Mīlu tevi, jo tu man atļauj braukt uz Jūrmalu tiem puišiem. Tu pat nebija dusmīgi, ka Ventspilī pasūtīja 2 porcijas ar pankūkām, un pēc tam tās neēdu. Tu reti kad dusmojies, ka tev veiklā nepalīdzu. Vienmēr atļauj gulēt tik, cik vēlos. Bieži vien atļauj man neiet uz skolu, jo negribu vai gribu gulēt. Vienmēr uzraksti zīmes pat tad, kad nemaz nezinu, kāpēc es nebiju skolā. Vienmēr palīdz ar mājas darbiem. Gandrīz nekad nedusmojies par to, kā esmu sastrādājusi skolā. Nekad nedusmojies par manām sliktajām atzīmēm. Tu vienmēr izsaki savu viedokli, uzdrošinies paust to, ko vēlies. Daudzi saka, ka eņģeļi nepastāv, bet es tam neticu. Eņģeļi pastāv un tās ir mūsu mammas. Tu man esi izaudzinājusi tādu, kādu es esmu, un paldies tev par to. Tādas mammas kā tu man nav nevienam, un man ir nenormāli paveicies. Mīlu tevi, un tu man esi vislabākā, vismīļākā, visforšākā un visstilīgākā. Mīlu tevi. Jo tavas mīļākās meitiņas. Daudz laimes dzimšanas. Paldies!